Rīgas aerodromā jauna lidosta. Tās veidošanā piedalījušies mūsu republikas labākie celtnieki un lietišķās mākslas meistari. Te viss kalpo pasažieru ērtībām un patīkamai atpūtai. Rīdzinieku vidū lidost kļūst slavenu vēl ar ko citu. Vietējā restorāna šefpavārs ir dienvidnieks, un viņa gatavotie ēdieni tik ļoti atšķiras no citur Rīgā piedāvātās ēdienkartes, ka lidostas restorāns drīz vien kļūst par iemīļotu pusdienošanas vietu visiem rīdziniekiem. No jaunās lidostas ikdienas ved neskaitami gaisa ceļi. Uz mūsu dzimtenes galvaspilsētu Maskavu. Uz Ļeņingradu, Kijevu, Tallinu, Minsku, Ļvovu, Odesu un citām pilsētām.